Nu, bez jautrības jau arī nevar. Un man vienmēr ir par ko pajautroties un pasmieties. Pie manis var tikt piezvanot darbdienās 6 vakarā līdz 6:30 pierakstās un gaida rindā, tā kā pie jebkura daktera arī. Bet šonedēļ bija rīts, kad ap 10 pie vārtiņiem ir sieviete un prasa manam ģirtam, kas man te palīdz. Gidje babka. Nu, ģirs man piezvana. Es saku, es no ielas nevienu nepieņemu. Bet viņai esot ļoti slikti. Es saku, nu un tad? Es nepieņemu. Kurš būs tas, kas gaidīs rindā un kurš nāks, kad ienāks prātā? Bet tur ir viens knifs. Šitā te, kam vajag uz sitienu tagad, tie ir tie, kas ņem ērīgi. Un viņiem nav, viņiem tūlīt vajag. Nebūs gan. Un viņai bija tas telefona numurs. Jo tad, kad es braucu mājās, viņa man piezvanīja. Ja хочу записаться. Nelabdien, nelūdzu. Es noteikti nešķiroju cilvēks pēc tautības, un te valodai nav jēgas. Šitā man ir teikuši visādās valodās. Tā kā visādi cilvēki ir, jā. Es nevaru palīdzēt cilvēkam, kurš nevar pateikt lūdzu. Nevaru. Tad nav nemaz ticības. Viņa gan saka lāsts. Aizmirstiet. Par tiem lāstiem jau runa bija 90. Kad es sāku braukt iekšā. Visādi dziednieki, ekstrasensi no Krievijas. Skalot smadzenes. Mācīt dziedniekus. Rīkot seminārus. Dziednieku skolas taisīt. To nevar iemācīties. Vai nu Dieviņš ir cilvēkam iedevis spējas un spēku, vai nu nav. Bet iemācīties to nevar. Tas, ka jums plauksts ir silts, jums katram ir sava enerģija. Nedodiet to prom vampīriem. Vēl šodien neliekat rokas klāt cilvēkam, kuram jāiet prom no šīs pasaules. Neglāstiet viņu, neņemiet aiz rokas, laidiet viņus vaļā. Arī tā ir vārdarbība. Ir dabas likumi, kur cilvēkam ir jāievēro, un nekas nav mūžīgs. Un arī tad, ja vecs un saprātīgs cilvēks, kā Raimonds Pauls saka, lieciet man mierā, tad viņu arī vajag likt mierā. Jo viņš ir nopelnījis to mieru un to vecumu savas ģimenes vidū pavadīt. Viss jau nav nopelnījuši, protams, ir pavisam savādāk. Man nu pat galvā šorīt iesitās viena doma, es noteikti gribu jums to pastāstīt. Mēs zinām, ka ļoti daudz puišu armijā nevar ņemt, viņus izbrāķēt. Bet, ja jūs atceraties, tad mums bija alternatīvais dienests. Un arī tagad var. Mums ir tik daudz vajadzīgs darba rokas, kopjam šie, vai nu hospisos, vai pansionātos, kur jācelā guļošie. Nu, lūdzu, uz priekšu. Varbūt tur ieraudzīs, ka nevajadzēs jaunam cilvēkam tēlot arī slim, jo daudz jau pietēlo. Ka tomēr tā veselība ir vissvarīgākā, jo šodien uz gultas paliek pat 60 gadnieki. Nerunāsim par 85. Jā, tie ir fakti. Tas, kad pietrūkst mīlestības, kad ir tas it kā jaunības kults, kad pēc 55 vēl domā, ka ir jauni, ka pēc 55 opīts neļauj saviem mazbērniem sev pa opi saukt. Vai tas taču tik skaists vārds? Man tā patīk tas ome. Vai kā man mazmeitiņa teica, omi. Vai tas taču ir skaisti? Nekas nav mūžīgs, bet jādzīvo ir šodien. Un vajag palaist to, kā bija jaunībā. Pirmkārt, jaunībā neviens nav gudrs,
Muļķības strādā visi, un tie, kas vēl jaunos māc vecumā, tiem pat varbūt muļķības ir vairāk nekā tiem jauniem, kas tagad viņas strādā. Nu, bet kad, ja tu neko nedarīsi, kā tu zinās, kā vajag un nevajag? Nu, tas ir tā kā pirkstu uguni iebāzt. Var jau tam bērnam teikt, neaizties tās plīts durtiņas, viņš tik un tā pieskarsies, jā, viņš raudās. Bet, nu, diez vai viņš nākošreiz to pirkstu tur bāzīs. Nu, bet tā jau mēs mācamies. Un tikai tā, caur savām sāpēm, caur savām sajūtām. Nu, pabeigšu arī to stāstu par to sievieti. Es viņu nepierakstīju, jo es nevaru palīdzēt tādiem cilvēkiem, jo viņos nav ticības labajam. Un es varu pateikt, ka esmu veca tante, bet nekāda babka es neesmu, jo es sevi cienu. Un es zinu, ka jūs man tā neturat un nesaucat. Paldies! Jūs esat mīļi, jauki un labi, un es tiešām jūs mīlu.